Jau šo svētdien, 26. februārī, pulkstens 6. vakarā, dziedātājs Jānis Strazdiņš un džeza kontrabasists Jānis Rubiks kopā ar baroka violnieci Lāsmu Melderi Šestakovu un Rīgas domē ērģelnieku Aigaru Reini aicina uz improvizatorisku saspēli itāļu mūzikā, kas ir radīta 17. gadsimtā. Jā, šis koncerts izskanēs īpašā gaisotnē Rīgas doma 13. gadsimta nelielajā kapitulu zālē. Un klausītājiem akustiski skanīgā telpa būs vēl viens atklājums. Un mēģinājumu klausījās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Ar dzīvespriecīgu 17. Gadsimta itāļu komponistu melodiju dziedātājs Jānis Strazdiņš izdzied savas emocijas par kalniem, ziediem, kokiem un skaisto nakti, kad mīlestībā slavēts tiek visaugstākais. No seniem rokrakstiem baroka violniece Lāsma Melder Šestakova šifrējusi nošu rakstu, un melodija kopā ar ērģelnieku Aigaru Reini un kontrabasistu Jāni Rubiku ieskanas džezbaroka stilā. Pirmais jautājums būs droši vien man, cik es pakļaujos džeza kādiem noteikumiem, bet no noteikta mēs ļaujamies zināmai brīvībai un zināmai noteikti improvizācija, kas ir arī barokā ļoti cieši saistīta. Tas man arī liekas interesanti, ka nav tā, ka ir viens, teiksim, vadītājs, kurš pasaka, būs tā, un tad pārējie tā arī spēlē, bet ka tas džezbaroks ir tāda sinerģija, tāda kopīga meklēšana, ka nav kaut kāda pareizā atbilde kā kaut kādā vēsturiskajā žanrā. 17. Gadsimta itāļu komponistu partitūras džezbaroka mūziķis ir izvedušas ārpus ērta un komfortablu stīlu stapludināšanas eksperimenta. Un mūziķi atraisa savu radošumu, lai iegūtu jaunu skanējumu. Ļoti daudz deju mūzikas, ritmi un ļoti daudz tās saucamās dejas folijas un pasakalijas, kuras tieši ir būvētas baltītas uz improvizāciju. Un attiecīgi tālāk improvizācija šiem puišiem tas ir tā ikdiena, mums tā ir trenējuma ikdiena un tā būtība improvizācija vienkārši turpinās un attīstās. Ja viņi ir priecīgi, tad viņi ir priecīgi līdz galam. Un ja viņi ir bēdīgi, tad viņi ir bēdīgi arī līdz pašai apakšai. Šeit tas ir vēl ar tādu citu enerģiju. Koncerts būs kā azartisks ceļojums cauri 17. Gadsimta Itālijai. Un būs arī stāsti par komponistiem. Fresko Baldi, Cavalli un retāk Latvijā skanējušo Kristofāro Karezana un Meali mūziku. Tajā laikā, man liekas, tā bija jādzīvo līdz, uz pilnu klapi, jo nebija jau viegli tā dzīve un nebija viņa arī tik gara pārsvarā. Un tā dzīvības nāves, tas tuvums un tā saistība, viņa bija daudz tiešāka. Šajā senajā 13. Gadsimta telpā, kur kādreiz tika lemtas lielas valstī nozīmīgas lietas, šeit mēs varam tieši sarunāties ar savu klausītāju, būt tuvi. Koncerts džezbaroks Itālija Rīgas doma kapitulu zālē izskanēs 26. Februāra vakarā Ziemas festivālu ietvaros. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.